Ziedi, svecītes, klusums. Cilvēku sejas pelēkas, skumīgas, acīs asaras. Prāgu un visu Čehiju šodien pārņēmušas sēras. Iepretīm Kārļa universitātes mākslu fakultātei cilvēki pa vienam vai nelielos pulciņos nolikt ziedus un iedeca svecītes, pieminot vakar apšaudē mirušos un ievainotos. Daudzi, kas šeit pulcējušies, ir universitātes studenti. Daži no viņiem mācās fakultātē, kur vakar viens no studentiem sarīkoja brutālu un asiņainu slaktiņu. Tas ir lielākais uzbrukums Čehijā pēc neatkarības atjaunošanas. Vakar vērienīgā policijas operācijā īsā laikā tika evakuēta visa fakultāte un uzbrucējs pēc policijas ziņām izdarīja pašnāvību. Taču slimnīcās cīņa tikai sākās un daudz ievainotie joprojām ir ļoti smagā stāvoklī. Mēs uzņēmām smagi ievainotos pacientus. Četras sievietes bija ļoti smagā stāvoklī. Trīs no viņām bija 20-gadīgas meitenes. Viņas tika operētas visu nakti. Visi pacienti bija ar šautām brūcēm. Dažiem ievainojumi nebija dzīvībai bīstami, jo lodzes bija skāruši tikai ekstremitātes. Taču lielākoties ievainojumi bija Krūšukurvi un Vēderu raģionā. Visi ievainotie tika operēti un pašlaik ir daudz maz stabilā stāvoklī. Taču četri joprojām atrodas intensīvās terapijas nodaļā, un viņu stāvoklis ir nestabils. Citiem pacientiem priekšā vēl citas operācijas, jo gulti plaši ķermeņa ievainojumi. Notikušais plaši atbalsojies arī ārpus Čehijas. Līdzjūtību izteikuši daudzu valstu un organizāciju vadītāji. Rīt Čehijā izsludināta sēru diena. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.